sauc Marks. Un tas ir mans draugs Koļa. Un mēs esam te Ruzdānā. Tā ir mana līgava Ilze. Mēs grasamies precēties. Es gribēju lūgt, lai tev vārds pēc ballīt neizskatītos pēc bomžu palikāna. Vispār jau mēs tā mierīgi opa dzīvoklī pasēdēsim. Opas vispār pats zina? Kad bija pēdējais, kad tu biji Lietuvā? 89. Klaipēdā. Koļa, kas tas ir? Tīna. Es to neprasu, kā viņu sauc. Es to prasu, kas viņa ir. Padauze, ja? Tu vai ņem viņu, es bez pleciem. Policija! Krimināla policija! Krimināla policija! Šis galīgi nebija tas, ko es biju plānojis. Bet vai tu vari man palīdzēt? Aizvest mani uz Kopenhāgeni, Dāniju. Tu man pa ilgojumu? Nē, Dievs mūs svētī šajā ceļā. Es kādreiz atkustu cilvēku, kas grunā vienā valodā un dzīvi izprotas vienā. Es to saku frends, es strādā Indijā. Ko tu gribi, lai es īstenu? Tev izdemzēja jaunu frendas kuķus. Tad tiešām prasās atlaist pilnu bandu. Galvenais, lai izšauj. Izšauj. Es ko pazaudēju 400 eiro un savu sievu.